Re! Viss ēters ir te! Ceturtā studija ir saņēmusi vēstuli no pensionāras Andas kundas Rīgā un viņa apgalvo, ka uzņēmums TET viņu ir apkrāpis. Dosimies noskaidrot šo situāciju. Andas kundze jau kopš 2014. Gada ir uzņēmuma TET klienta, tā kā pensionāri neizmanto internetbanku, bet gan par pakalpojumiem maksā pastā vai lielveikalā, viņa vienmēr norēķinās avansā. Arī šī gada 25. Janvārī par televīziju un internetu norēķinājusies pusgadu uz priekšu. Es samaksāju avansu 207 eiro. 31. Janvārī es sapratu, ka es esmu samaksājis pa visiem kanāliem, un to sešus kanālus man grib atņemt. Un man pat tiem nedos nekādu atlaidi un nedos citus kanālus, un man nekāda informācija nesniedz. Un tā kā es sapratu, ka nu, vienkārši es esmu apkrāpta, un es negribu tā, ka man pa to pašu naudu sešus kanālus noņem. Un es aizgāju un tāpēc atteicos. Pensionāri izvēlējusies citu pakalpojumu sniedzēju un bijusi pārliecināta, ka uzņēmums, kurā viņa ir klienti jau 7 gadus, būs godprātīgs un iemaksātā avansa summa drīz vien atgriezīsies viņas bankas kontā. Tomēr cerētais nenotika, jo kundzei tika piemērots līgumsots 140 eiro, kas arī automātiski tika norēķināts no avansā iemaksātās naudas. Viņi raksta, ka es tai 25. Datumā, kad es maksāju to naudu, kad es parakstīju līgumu uz 2 gadiem. Nu tā, tas formāli visu laiku tika darīts. Pilnīgi bez nekāda tāda aizciešanās, kā saka. Un tā es arī parakstīju, neskatoties, kas ir tajā līgumā un kas, bet tur jau tie līgumi nemainās. Viņi tādi paši kā ir, tā ir katru gadu. Un par to, kad es 25. Parakstīju un 9. Februārī es uzrakstīju to atteikumu. Tas ir 15-14 dienas laikam sanāk. Un par tām es maksāju to 140 eiro tagad. Tā kā klienti iepriekš bija saņēmusi izdevīgāku pakalpojumu cenu par noslēgtu savstarpēju vienošanos uz konkrētu termiņu, tad saņemot šo te klientes iesniegumu par līguma saistību pārtraukšanu, tika aprēķināts līguma pirmstermiņa pārtraukšanas izcenojums. Ņemot vērā, ka klienta bija veikusi avansa maksājumus, pēc iesnieguma par sadarbības pirmstermiņa pārtraukšanu līgumsots tika automātiski atmaksāts no šīta avansa maksājuma. Pensionārais apsirds, viņai 140 eiro ir milzīga nauda, turklāt arī atlikušos eiro, TET nemaz neplānojot atdot. Daļa šīs summas jau izmantota par pakalpojumu februārī, no kura kundze plānoja atteikties. Gala rezultātā no avansa maksājuma palikuši vien pārdesmit eiro, kurus viņa tā arī nesot saņēmusi. 32, jā, un tie paši nav atnākuši uz banku. Es eju uz banku jūnijā, jūlijā, augustā un prasu, vai tā naudiņa ir atnākusi. Nē, viņa teica, mums no TET neviena nauda nav. Andas kundze ar šādu lēmumu nav mierā un jau vērsusies patērētāju tiesību aizsardzības centrā. Par konkrēto gadījumu, šeit, kad patērētāji ir vērsies centrā, tas jautājums, kas tiek skatīts, ir tieši par līguma slēgšanu un līgumsodu. Un tā kā TET slēdzot šos līgumus ar patērētājiem slēdz par pakalpojumu sniegšanu, neliekot līgumā noteiktu televīzijas kanālu sarakstu, jo tie var tiešām arī mainīties, tā kā tas ir bijis arī šajā gadījumā, tad ir patērētājiem jāsniedz informācija par to, kas ir šajās pakās, un tad viņi sniedz to piedāvājumu, tad jau ēnās kanāli, tad dot kanālus, kas ir līdzvērtīgi. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā norāda, gadījumos, kad esat nolēmuši no kāda uzņēmuma pakalpojumiem atteikties, noteikti izpētiet līgumu, lai gala rezultātā nav jāpārmaksā. Šajā gadījumā patērētājiem izvēloties lausto līgumu ir arī jāskatās tas termiņš, līdz kuram ir jāpaziņo par pakalpojumu sniegšanu, tad tu samaksā tikai par, piemēram, tekošo mēnesi, kurā izdevumā, ja tas ir vēlāk, tad pakalpojums arī uz nākamo mēnesi. Jāatzīmē ir tas, ka savstarpējā vienošanās uz konkrētu termiņu būtībā tiek slēgta situācijās, kad klients pakalpojumam bonusā saņem kaut kādu īpašu labumu. Vai tas ir izdevīgāka cena? Vai tas ir kāds pakalpojums ar atlaidi? Un katram līgumam ir atrunāts raksturs un līguma pārtraukšanas nosacījumi. Piemēram, ja vienošanās paredz, ka līguma saistības ir uz 24 mēnešiem,
un klients izdomā šo te līgumu pārtraukt, piemēram, 4. Mēnesī, tad līgumsots ir lielāks nekā, ja viņš šo līgumu vēlas pārtraukt, piemēram, līgumsaistību ietvaros 22. Mēnesī. Tā arī tas veidojās. Pat laban uzņēmums Andas kundzei tik tiešām ir parādā. Lai arī neesam tiesīgi izpaust informāciju par klientas finanšu saistībām pret TET, varam informēt, ka šī summa, kas mums ir jāatgriež klientē, ir mazāka nekā 1 eiro. Lai Andas kundze varētu nepilnu eiro saņemt savā bankas kontā, viņai uzņēmumā jāvēršas ar iesniegumu. Tikmēr mēs aicinām atkal un atkal. Pirms noslēdza darījumu ar pakalpojumu sniedzēju, noteikti izlasiet līgumu. Inese Super, Ronalds Brants, Alvis Balodas, 4. Studija.